Re, viss ēters ir te! Latvijas mākslinieku vidū ir daudz personību, par kurām ir vērts veidot stāsts un uzvedumus. Tāds ir arī 20. Gadsimta sākuma mākslinieks slavenais Rīgas dendijs Kārlis Padeks. Viņa piemineklis arī turpat Merķeļielā redzams. Jā, Kārlis Padeks no piemirsta un galvenokārt mākslinieka aprindās zinām leģendāru tēlu un sabiedrības autsēderi. Jau krietnu laiku ir kļuvis par Latvijas kultūras zīmolu un ilustrēto žurnālu roti. Izrāde ar nosaukumu Padeks Padeks būs skatāma peldošajā galerijā NOS. Kārlis Padeks, pārelegants dendijs ar melnu spāniešu platmali un kvēlojošu cigaretes zobos. Promenēja par Rīgas bulvāriem 1932. Gadā. Padeks pārtapa spāņu kabalero. Mākslinieka galvas sedza mazliet ieslīp uzlikt melna platmala ar neierasti platām malām. Mugurā viņam bija garš, tumša auduma mētelis ar polstrātiem pleciem, bet ap kaklu koša sarkana šāle. Vienā rokā viņš turēja dzeltenus cūkādus cimdus, bet ar otru vēzēja bambusu spieķi un kājās leptu strīpainās finansista bikses. Kārlis Padeks manā, varbūt citu dzīvē, tad mazliet mītiska persona, tāds nezināms, ka tu īsti nezinu, no kuras puses viņam pieiet. Jo visās bildēs, kur viņš ir redzams, kur viņš ir fočējies, viņš ir kaut kādos tēlos, jocīgos, ieņēmis kaut kādas tur pozas un tāds skatiens, un tu īsti nevar saprast, kāds tad viņš bija patiesībā. Mēs izrādē esam divi aktieri, es un Inga Tropa, kas iemieso visas Padega dzīves sievietes, kritiķi, mīļāko, māti, draudzeni. Mēs izdzējām tādam kā nelielam viņa pēdējo dzīves gadu posmam cauri. Tā ir mazliet kā izrāda lekcija, kurā varbūt uzzina mazāk zināmas faktus par viņu dzīvi un rodās kaut kāds mazliet priekšstats, kas ir ne tikai no tā, ko te garām un redz šeit parkā. Šādu Padeku ir gatavs promot. Tas ir noslēpnēts spāni, kas no sevīnies. Čukst vienotrēt bondīgas uz bublāt, un viņam ir garā. Jaukums nodaucīts vārts. Tas, ko jūs redzat izrādē, ir Mārtiņš Upinieks, kas spēlē attēlo Kārli Padegu. Jūs neredzat Mārtiņu Upinieku, jūs neredzat Kārli Padegu. Nē.